10 balsis Elīnai Pinto, 15 Uldim Pīlēnam un 26 deputātu atbalsts Edgaram Rinkēvičam. Oficiāli joprojām šāds ir katra kandidāta atbalsts 31. Maijā paredzēto valsts prezidenta vēlēšanu pirmajā kārtā. Pagaidām tikai progresīvi apvienotais saraksts un jaunā vienotība ir apsolījuši atbalstu saviem kandidātiem. Citas saimnes frakcijas vai nu vēl nav satikušas tos, vai nu paziņojušas, ka savu lēmumu pieņems tikai īsi pirms vēlēšanām. Lai gan, piemēram, Elīna Pinto savā dzimšanas dienā tika silti uzņemta, ar ziediem un pat dziesmām, gan pie jaunās vienotības, gan Zaļo un Zemnieku savienības, tomēr atbalstu viņai Rinkēviča partijas biedri par saprotami nesolīja, un masticams, ka arī ZZS pēc pauzes ieturēšanas nākamnedēļ paziņos un balsos par progresīvo virzīto kandidātu. Pinto pēdējās nedēļās biežāk nekā sarunās ar saimes politiķiem sastopam un braucienos pa Latvijas reģioniem vai dažādos piketos. Kandidāte gan apgalvo, ka par nākamgad gaidāmajām Eiropas parlamenta vēlēšanām šobrīd nedomā, un noliedz, ka viņas dalība cīņā par valsts galvas amatu esot vien formāla. Esmu atvērta un aktīvi tiekos ar politiskajām partijām, tad ar frakcijām, lai skaidrotu savu redzējumu, bet man ir būtiski arī šis vēstījums, ko es nesu, ka mūsu politika ir pārāk atrauta no cilvēkiem, un valsts prezidentam ir īpaši uzdevums strādāt daudz ciešāk ar sabiedrību, nekā tas līdz šim ir bijis darīts. Un tā vietā, lai par to runātu no Rīgas gaitiņiem, es tad arī ar savu rīcību apliecinu, dodoties tikties reģionos ar jauniešiem, ar uzņēmējiem, ar mediju pārstāvjiem, ar dažādiem sabiedrības grupām. Arī apvienotā saraksta dibinātājs, arhitekts un uzņēmējs Uldis Pīlēns, kurš šomēnes aktivizējās savā Facebook vietnē, gan tiekas ar politiķiem, uzņēmēju organizācijām un arodbiedrībām, gan organizē pasākumus jaunajiem arhitektiem paša vadītā Ola Foundation kultūrvietā Ola Ķīpselā. Būtisku lomu viņa publicitātes kampaņā šonedēļ spēlēja arī saimas deputāta Pīlēna vadītās biedrības dibinātāja Andra Kluberga organizētais enerģētikas forums saimā. Pīlēns sevi joprojām galvenokārt pasniedz kā kandidātu tautsaimnieku un nepiekrīt viedokļiem, ka valsts prezidenta pilnvaras un spējas būtiski ietekmēt šo jomu nav lielas. Bet varbūt paskatāmies otrādi, ko jūsu reprezentācijas, jeb ko Latvija ar savu šodienas prezidentu, ko viņi ir pienesusi tautsaimniecībā klāt vai sociālos procesos. Tas, kur mēs visvairāk atpaliekam. Un šī ir tā tēma, kur es negribu piekrist. Katram prezidentam ir bijis savs rokraksts. Šim laikam ir ekonomiskās un sociālās saņemšanas rokraksts vajadzīgs, jo mēs esam ļoti sarežģītā situācijā. Un manuprāt, mana pieredze šeit lieta varētu palīdzēt. Tikmēr Edgars Rinkēvičs šajās nedēļās turpināja pildīt ārlietu ministra pienākumus, dodoties komandējumus gan uz Islandi, gan Briseli. Tāpēc vairākos pasākumos, piemēram, jau minētajā enerģētikas fórumā un saimes mandāta komisijas sēdē piedalījās attālināti. Viņa partijas jaunā vienotība frakcija šonedēļ tikās ar abiem pārējiem kandidātiem, un pēc tam tās vadītājs paziņoja, ka Rinkēvičam esot lielākā pieredze, kompetence un gatavība prezidenta amatam, jo viņš nav nezināms un nepārbaudīts. Šonedēļ de facto radās iespēja Rinkēvičam pavaicāt par 10. Maija sanāksmi ārlietu ministrijā, kur viņš šaurā lokā tikās ar jaunās vienotības un opozīcijā esošo progresīvo un zaļo un zemnieku savienības vadību. Ziņas par šo tikšanos pamatīgi satrauc esošos koalīcijas partnerus no apvienotā saraksta un nacionālās apvienības. Es nekad nemeloju, tāpēc arī jebkādas politiskās konsultācijas, kuras notiek, es īpaši nekomentēju. Mītisks, nemītisks, puslepens, nepuslepens, lai viņas paliek maniem imarā. Bet es varu pateikt, ka viena lieta gan ir skaidra, ka tur nekādas tādas vienošanās, par kurām visu pilsētu runā, netika panāktas, bet politisko konsultāciju procesu ir vēlēšanu sastāvdaļa, bija vēlēšanu sastāvdaļa un vienmēr būs vēlēšanu sastāvdaļa. Par šo tikšanos jums apvienotais saraksts izmantoja iespēju pajautāt konkrēti kā kandidāta un kā tās sarunas ārlietu ministrijas? Nē, tāpēc, ka es domāju, ka viņi paši labi zina, ka viņiem pašiem ir bijušas tikšanās dažādos formātos ar koalīcijas, ar nekoalīcijas partijām. Kā es saku, var no tā mēģināt uzburt kaut ko ļoti mītisku, sabīties vai nesabīties, bet šis ir normāls process un šāds process ir bijis vienmēr un būs vienmēr. Sagadījās, ka Pinto trešdien saimā tikās tieši ar abiem progresīvo sarunu partneriem ārlietu ministrijā. Viņa gan uzsver, ka ir bezpartieska kandidāte, tāpēc pati sarunās par valdību neiesaistās. Diskusijas bija saturīgas, jautājumu bija daudz un par plašu tēmu loku, līdz ar to par formālām es tās nenosauktu. Skaidrs, ka arī politiskiem spēkiem šobrīd papildus valsts prezidenta izvēle ir arī prātā citi jautājumi par
koalīciju un sadarbību turpmāk arī šajā apveidā. Taču mūsu sarunās šodien es skaidroju savu redzējumu kā valsts prezidenta, un tas arī bija pamat jautājumu loks. Savukārt Pīlēns tikās ar jauno vienotību, ar kuru saspringtas attiecības viņam ir vēl kopš koalīcijas veidošanas laikiem rudenī pēc vēlēšanām. Viņš gan nedomā, ka viesošanās konkurentu Rinkeviča izvirzījušajā frakcijā bijusi vien pieklājīga formalitāte. Labāk noteikti nebija nekāds teātris, jo mēs ļoti saprotam, ka vēlēšanas iet pa kārtām. Un rezultāti, kā jau sacensībā, var būt dažādi. Un tāpēc ir ļoti labi, ka Rinkeviča kungs bija apvienotās sarakstu frakcijā, lai iepazīstinātu ar savu redzējumu. Ļoti labi, ka es biju jaunās vienotības frakcijā. Tajā brīdī, kad Levita kungs noņem savu kandidatūru, jautājums ir, vai nevajadzēja runāt ar atlikušo koalīcijas prezidenta kandidātu, šinī gadījumā ar mani, un paskatīties, vai viņš nevar būt visas koalīcijas kandidāts, jo noņemt šobrīd Rinkeviča kungu, ko es augstu vērtēju, un tieši arī visas deklarācijas sarunas, pateicoties mūsu labai komunikācijai, tika novirzītas līdz labām laimīgām beigām. Noņemt viņu šobrīd no veiksmīgi strādājošu ārlietu ministra pozīcijas, atstājot jautājumu riskantu vaļā viņa ieņēma ievēlēšanas gadījumā. Tas, protams, ir liels jautājums. Ja. Pīlēns un citi apvienotā saraksta pārstāvji arī regulāri piesauca starptautiskos notikumus, kuru dēļ tagad nebūtu pieļaujama valdības maiņa. Piemēram, Latvijas prezidentūra Eiropas padomē un vasarā gaidāmais NATO samits Viļņā. Rinkeviča, lai gan norāda, ka izvērsta komentēt šādu scenāriju uz negribētu, lai nerastos jaunas interpretācijas, tomēr aicina par to pārlieku nesatraukties. Zīmēt kāda veida pastarās tiesas scenārijas par to, vai ievēl mani, vai Pīlēnu kungu, vai Pinto kundzi, vai neievēl nevienu, nav produktīvi. Teorētiski paskatīsimies uz Eiropas demokrātiskajām valstīm dažāda veida valdību maiņas, valdību pārkārtošanas notiek ik pa brītiņam, bet ar to atbildi lūdzu neinterpretējiet, ka es kaut ko pieļauju. Rinkeviča arī norāda. Šobrīd ir izvedojusies situācija, ka jebkurš prezidents, ja tāds tiks ievēlēts 31. maijā, amatā nonāks arī pateicoties opozīcijas balsī. Tomēr no starptautiskajiem partneriem nekādas bažas Rinkevičam par to neesot paustas. Un arī diez vai izskanēs, saka ārlietu ministrs.